klausāties skanošais Latvijas Bankas raidierakstu. Šodien studijā esam trīs eksperti, divi no tiem ikdienā uzrauga, ko dara un cik pareizi dara finanšu uzņēmumu Latvijā. Es, Laura Treimane, ilgtspējības projektu vadītāja, vadīšu šo sarunu, bet man ir pievienojusies kolēģe Natālija Koževņikova, kura ir kredītiestāžu uzraudzības pārvaldes daļas vadītāja un ikdienā nodarbojas ar mazāk nozīmīgo kredītiestāžu uzraudzību un uzraudzības horizontālajām aktivitātēm, tostarp ilgtspējas jomā. Labdien! Un studijā ar mums ir arī Sarmīta Glāzere. Viņa ir regulējošo prasību, analīzes un metodoloģijas pārvaldes galvenā metodikas eksperte. Sarmīta ikdienā nodarbojas regulējošo prasību izstrādi par informācijas atklāšanas jautājumiem un gada pārskatu sagatavošanu, kā arī sniedz konsultācijas ilgtspējas informācijas atklāšanas jomā. Sveicināti! Ir marts, tuvojas zemes stunda, kas notiks 23. martā. Un tās laikā ik viens ir aicināts simboliski izslēgt gaismu un veltīt vienu stundu zemē, lai pārdomātu savas izvēles, cik tās ir vidē draudzīgas un kādu ietekmi mūsu ikdienu atstājusi dabu un klimatu. Protams, par mūsu izvēlēm, cik tās ir atbildīgas, būtu jādomā katru dienu. Un nevelti ir teiciens, ka mēs balsojam ar savu maciņu, tādēļ šodien un arī turpmākajos raidierakstos vēlamies vērst klausītāju uzmanību par to, kā mūsu ikdienišķās finansiālās izvēles arī var palīdzēt videi un sabiedrībai. Šis ir pirmais raidījums un šodien skaidrosim, kas ir ilgspējīgas finanses, kādēļ tās ir nepieciešamas, taču nākamajos ierakstos iesim dziļāk un skaidrosim vairāk par mūsu iespējām Latvijā izvēlēties zaļos kredītus, ieguldījumus un nodrošināšanu, kā arī pensiju produktus. Sāksim ar to, ka daudz dzirdām vārdu ilgtspēja. Tas ir tāds kā modas kliedziens. Ko tad tas īsti nozīmē? Un kādēļ šajā ilgtspējas vilcienā ir ielēcis arī finanšu sektors? Piekrītu, ka pēdējā laikā šis vārds tiek lietots bieži un daudz. Taču par ilgtspējīgām būtu droši saukt tādas aktivitātes, kas veicina vides vai cilvēku vienlīdzības mērķu sasniegšanu. Un tas ietver faktiski trīs apsvērumus. Tas ir vides, sociālos un pārvaldības apsvērumus. Pie vides apsvērumiem varētu minēt klimata pārmaiņu mazināšanu un pielāgošanos tām, bet arī šeit jāaptver plašākā nozīmē, kā piemēram bioloģiskās daudzveidības saglabāšana, piesārņojuma novēršana un aprits ekonomiku. Pie sociālajiem apsvērumiem tādi jautājumi kā nevienlīdzība un tās mazināšana, iekļautība, darba attiecības, cilvēktiesības. Un pie pārvaldības apsvērumiem būtu jāietver tādi aspekti kā publisko un privāto iestāžu vadības struktūras, tāpat tās izpildvaras, atalgojumu jautājumi. Tas būtu tas ietvars šie trīs apsvērumi. Nu jā, un tad papildinot, kāpēc tad tajā visā ir iekļuvis tieši finanšu sektors? No vienas puses ir juridiskais pamatojums. 2019. Gadā Eiropas parlaments izsludināja ārkārtas situāciju klimata jomā. Un attiecīgi Eiropas komisija nāca klajā ar tā saucamo Eiropas zaļo kursu. Tas ir sava veida zaļās pārkārtošanās ceļvedis, lai palīdzētu Eiropai ierobežot globālo sasilšanu un ievērojami samazināt siltumnīcas efektu gāzu emisiju. Lielais mērķis mums visiem ir līdz 2050. Gadam kļūt par klimata neitrālu kontinentu. Jāatzīmē, tas 2050. Gads vairs nemaz tik tālu nav. Taču, lai izpildītu šo te zaļo kursu, ir nepieciešams būtiski papildu finansējums. Pēc dažādiem pētījumiem aplēsēm tie varētu būt pat vairāk kā 500 miljārdi eiro papildus katru gadu, ja mēs salīdzinām ar pagājušo desmitgadi. Valstu koferos, diemžēl, tādas naudas šobrīd nav. Tādēļ ir ļoti svarīgi mobilizēt privāto finansējumu no finanšu no kapitāla tirgiem. Taču es vēlētos uz šo jautājumu paskatīties no vēl viena skatu punkta. Iespējams, daudzi no jums ir dzirdējuši vai redzējuši. 2021. Gadā iznāca viena brīnišķīga filma, kas vismaz man bija ļoti tuva. Viņa saucās Don't Look Up, jeb Neskaties augšu. Galvenajās lomās spēlē Leonardo DiCaprio un Jennifer Lawrence. Filma stāsta par to, kā zinātnieks un viņa studente pavisam nejauši atklāja komētu vai meteorītu, kas pēc aptuveni 6 mēnešiem faktiski pilnībā iznīcinās mūsu planētu. Un visa sižeta garumā šie galvenie varoņi
cenšas pārliecināt politiķus, citus zinātniekus, militārās personas un, nu, faktiski arī pašu sabiedrību, ka situācija ir kritiska. Kaut kas ir steidzami jādara, ja mēs vispār gribam izglābties, taču viņus ignorē. Cilvēki ir aizņemti ar kaut kādām savām ikdienas lietām, vienam ir vēlēšanas, jauni lieli projekti, nauda kaut kur jātērē, kāds vienkārši negrib kaut ko tik briesmīgi dzirdēt. Un faktiski cilvēki sarosās tikai tajā brīdī, kad, nu, tā rupji runājot, jau kaut kas tur uz galvas sāk bīt no debesīm. Tajā brīdī jau ir pa vēlu, un te parādās tas ilgtspējas lielais izaicinājums. Izkāpt no savas komforta zonas, izkāpt no tām ierastajām kurpēm un kaut uz mirkli, nu, tā simboliski pacelt galvu augšu, paskatīties, kas notiek apkārt. Apzināties, ka mana kā individa rīcība ir nepieciešama te un tagad. Gan jau, ka lielākā daļa apzināmies cilvēks ir gan egoistiska būtne, daļai veselīgs tāds egoisms, un tas ir normāli. Mēs esam pieraduši primāri fokusēties uz savām vēlmēm, savām vajadzībām un saviem ieguvumiem. Turklāt vēlams, lai tie ieguvumi būtu redzami un jūtami uzreiz. Ilgtspējas koncepts prasa atcerēties, ka mēs tomēr katrs esam sabiedrības daļa. Mums ir šī ta kolektīva atbildība pret sabiedrību, valsti, galu galā pret planētu kopumā. Mēs patiesi, katrs balsojam, kā Laura iepriekš jau minēja, mēs balsojam ar savu maciņu. Mums ir jādomā, ko mēs daram un kā tas ietekmēs lielo bildi, arī domājot par finansēm, par savu resursu izmantošanu. Wow, ļoti, ļoti labs salīdzinājums. Man personīgi arī patika šī filma. Noteikti iesaku noskatīties. Pret tavā Natālija un Sarmītes teiktajā dzirdēju vairākus terminus. Varat paskaidrot, kas ir taksonomija, kāpēc tā ir svarīga? Bieži vien kontekstā ar ilgtspējas jautājumiem piemin taksonomiju. Ļoti īsi tikai pateikšu. Tā ir klasifikācijas sistēma, kas ietver ilgtspējīgu saimniecisko darbību sarakstu. Un šī sistēma ir balstīta uz zinātniskiem kritērijiem. Respektīvi, šo kritēriju izstrādē tik piesaistīti zinātnieki, un šī sistēma palīdz nošķirt, kas ir ieguldījumi ilgtspējīgās saimnieciskās darbībās un kas tādi nav. Taču taksonomijas jēdzienu mēs noteikti vēl pieskarsimies turpmākajos podkastos, kad runāsim par ilgtspējīgiem ieguldījumiem, bet, nu, tā īsumā šis taksonomijas jēdziens ir klasifikācijas sistēma. Jā, nu, arī dzirdot par to, ka, nu, uz ilgtspējums ir jātiecas, ka tā ir tā jaunā norma, mūsu atbildība pret planētu un nākamajām paudzēm, kas tad, nu, īsti ir tās ilgtspējīgās finanses? Finanšu sektorā tirgus dalībnieki jau sniedz dažādas finanšu pakalpojumus. Bet runājot par šīm ilgtspējīgām finansēm, šeit ir jāsaka tas, ka papildus tiem jau eksistējošiem finanšu pakalpojumiem, ko nu katrs tirgus dalībnieks piedāvā, tiek izveidoti jauni finanšu produkti, kuros tiek ietverts vismaz kāds no ilgtspējas apsvērumiem. Vai arī tiek ietverti vairāk ilgtspējas apsvērumi? Tieši tā. Faktiski ilgtspējīgi finanšu produkti, tie produkti ar labvēlīgu ietekmi, jebkurā no šiem ilgtspējas elementiem, vai tas būtu vides, vai pārvaldības, vai sociālais. Par to labvēlīgo ietekmi arī, kas tad tā īsti ir? Kā es varu pārliecināties, ka manas izvēlētājiem finanšu produktam ir šī te nosauktā labvēlīgā ietekme? Protams, tādā ideālā gadījumā būtu brīnišķīgi, ja ik viens no mums pakāpeniski vismaz tādā bāzes līmenī apgūtu zināšanas par to, kas ir ilgtspēja, kas ir ilgtspējīgie finanšu produkti, lai spētu orientēties jaunajā produktu klāstā, jo, kā tu minēji, tā ir modernā lieta šobrīd, un gan jau to ilgtspējīgo finanšu produktu pakalpojumu kļūs arvien vairāk, un tas klāsts būs arvien plašāk. Ir svarīgi, lai izvēlotos šos ilgtspējīgus finanšu produktu pakalpojumus, mēs pieņemtu apzinātu lēmumu uz tādu objektīvu informāciju balstītu. Un šeit ir vērts pieminēt arī ar ilgtspēju saistītās informācijas atklāšanas prasības, kas jau pastāv gan finanšu tirgus sektora dalībniekiem, gan arī pārējiem uzņēmumiem. Pašlaik šīs prasības pakāpeniski stājas spēkā, sākot ar lielākajiem uzņēmumiem, bet laika gaitā tās tiks attiecinātas uz arvien plašāku uzņēmumu loku. Un šo informāciju tālāk pirmkārt varēs izmantot paši finanšu tirgus dalībnieki, veicot ieguldījumus ar klientu līdzekļiem un veidojot kaut kādus jaunus ilgtspējīgus finanšu pakalpojumus, produktus. Tikpat labi arī, kurš no mums šo informāciju var izmantot, ja vēlas ieguldīt ilgtspējīgāk. Un, protams, ka tajā brīdī, kad mēs kā klienti meklējam atbildes uz interesējošiem jautājumiem par ilgtspējīgiem finanšu produktiem,
noteikti atceramies par šo izvēli. Lai varbūt nedaudz nu, tā praktiskāku ieskatu sniegtu, tas kā Sarmīte minēja, ka viens produkts dažādos izpildījumos viņš var būt gan būt, gan nebūt ilgspējīgs. Tad, nu, kaut vai kaut kas tik vienkārši kā kredīts, ja mēs kādā brīdī meklējam kredītu jaunam mājoklim, jā, mums ir jāapzinās, ka šo te piešķirto kredīto šo naudiņu mēs atkal izdaram izvēli, un mums ir iespēja. Mēs varam paķert pirmo, kas gadās ceļā, kas patīk vizuāli, vai kas liekas izdevīgāks, vai tuvāks, vai pēc kādiem citiem kritērijiem. Bet varam paturēt prātā ar ilgtspējas aspektu un, piemēram, pievērst uzmanību jaunā mājokļa energoefektivitātes rādītājiem. Jā, iespējams, šajā konkrētajā brīdī tas būs bišķiņ dārgāk. Tā ir tā izkāpšana no komforta zonas un kaut kā domāšanas tāda paradigmas maiņa. Bet tepat brīdī mums ir jāapzinās, ka nākotnē man izdosies ietaupīt uz šī paša dzīvokļu uzturēšanas izmaksām. Šis tāds klasisks piemērs, kur šis produkts var būt gan ilgspējīgs, gan neilgspējīgs, tikai atkarībā no manām izvēlēm. Papildinot Natāliju, jāmin tas, kad ir prasības informācijas atklāšanai finanšu sektorā. Pašlaik ir pārāk lielākiem uzņēmumiem, bet pakāpenis tāpatās tās informācijas atklāšanas prasības tiks attiecināts uz pārējiem finanšu tirgus dalībniekiem. Un šeit varbūt vēl tāds aspekts, kas būtu jāpiemin, kurš arī ir ļoti būtisks, runājot par ilgspējas jautājumiem, ir zaļa maldināšana. Ja tiek atklāta informācija, tad ir svarīgi izvērtēt, vai nepastāv zaļa maldināšanas risks. Sarmīt, atvaino, precizē lūdzu, kas ir zaļa maldināšana? Ja tā atgriežamies ar skatu vēsturē, tad būtu jāatgriežās pagājušā gadsimta 80. Gados, kad radās tādas situācijas, kurās jau tajos laikos tika konstatēti šādi zaļa maldināšanas gadījumi, un tas attiecās uz viesnīcu pakalpojumu biznesu, kur bija situācijas, kad viesnīcās tika numuriņo ievietoti paziņojumi ar lūgumu klientiem atkārtot izmantot dvieļus, un tas arguments bija, lai glābtu vidi, lai saudzētu vidi. Bet faktiski tas mērķis nebija vides saudzēšana, bet viesnīcas vēlējās ietaupīt uz mazgāšanas līdzekļiem, kas nepieciešami šos dvieļus mazgājot katru dienu, atšķirībā no tā, ka ja klienti atsauksies aicinājumam atkārtot izmantot dvieļus. Tas ir tāds ieskats vēsturē, bet, ja mēs tā plašāk runājam, tad ar šo zaļmaldināšanu saprot tādu praksi, kura rada nepatiesu iespaidu par produkta ietekmi uz vidi vai tās vides iegūmumiem. Un tādējādi tīši vai netīši maldina patērētājus. Nevienmēr varētu būt tās situācijas, ka tīši apzināta tā darbība var būt arī informācijas atklājējs ar labākiem nodomiem. Kāda ir viņa izpratne, viņš atklāja šo informāciju. Taču kaut ko var būt noklusējot. Apzināt vai neapzināt? Jā, nu kā no tā izvairīties? Mēs, kā finanšu sektoru uzraugs, mēs strādājam ar finanšu tirgus dalībniekiem, skaidrojam, kā mazināt to zaļmaldināšanas risku, lai novērstu šādas prakses parādīšanos tirgū. Jo tā var mazināt kopējo uzticēšanos, ja konstatēta zaļmaldināšanas gadījumu, tas mazina uzticēšanos ilgspējīgiem finanšu produktiem un pakalpojumiem. Un tādējādi arī tiek mazināta šī ietvara tās ilgspējas efektivitāte. Bišķiņ papildinot Sarmīti, nu, pirmais laikam, kas ir jāatcerās, ka jau tas, ka tu apzinies, ka kaut kas tāds eksistē, ka tu apzinies, ka tāds risks ir, jau tas ir tāds liels solis uz priekšu, un tas palīdz būt gatavam un saprast, kas var gadīties ceļā. Otrs, ko noteikti ieteiktu cilvēkiem interesēties, uzdodot jautājumus, jo, kā Sarmīti minēja, nevienmēr tas ir tīši, iespējams, šīs komunikācijas ceļā arī daudz ko izdosies noskaidrot, un tad rezultātā būs lielāka izpratne par to, kāds pakalpojums, ka tētis tiek izvēlēts, tas noteikti būs tāds pozitīvs iegums visiem. Noteikti mēs arī no savas puses, kā Latvijas banka, kā uzraugs, mēs tuvākajos gados turpināsim pievērsties šim te jautājumu, mēs centīsimies radīt ietveru, kā nepieļaut zaļmaldināšanu, bet tas, ko mēs jau šobrīd esam izdarījuši, mēs esam tirgus dalībniekiem devuši ļoti skaidru un nepārprotamu ziņu, ka mūsu tirgu zaļmaldināšanai nepieļaujam. Tāds noslēdzošais jautājums, runājot par ilgspējīgām finansēm,
Kā jūs domājat, cik aktuālas tās ir šobrīd un vai nākotnē tās varētu būt aktuālākas un tie produkti varētu paplašināties? Es domāju, ka noteikti produktu klāsts paplašināsies, jo arī tīri secīgi un tāpat tās vēsturiski, arī pat tie parastie finanšu produkti, viņi jau pakāpeniski attīstās. Tirgus dalībnieki ņem vērā klientu vēlmes, parādīto interesi par kaut kādiem produktiem. Līdz ar to noteikti klāsts un pieejamība noteikti palielināsies un paplašināsies. Tā ir man pilnīga pārliecība. Noteikti atceramies, ka pieprasījums rada piedāvājumu un kāpēc tās mūsu vēlmes un mūsu izvēles ir svarīgas, tāpēc, ka tirgus uz to vienmēr rēģēs. Un tā pozitīvā ziņa ir tā, ka mēs tiešām redzam, ka jaunā paudze ir vien jaunāka cilvēki, viņi tiešām ir ļoti orientētoši, ilgtspējīgo, tā viņiem ir vērtība un tāpēc ir arī mūsu šī dziļā pārliecība, ka mēs ejam pareizo ceļu un ka arī šī ilgtspējīga finanšu pakalpojumi attīstīsies un viņams nozīmīgu lomu uz tirgu. Paldies, kolēģi! Ļoti jauka saruna. Klausītāji, paldies arī jums par klausīšanos un uz sadzirdēšanos nākamajos ierakstos par mūsu iespējām tieši Latvijā izvēlēties ilgtspējīgus finanšu produktus un tādējādi arī iesaistīties labākas nākotnes veidošanā. Paldies! Paldies! Paldies.